Saule jau lēnām slīcinās, vēl pazaudēsim atskaites punktu. Tā ar telefonu rokā, ņemot palīgos aplikāciju un vadoties pēc norādēm, var klausīties un arī skatīties dzejoli. Airē tik ātrāk, tik ātrāk. Šis teltis strādā kā tāda neliela interaktīvā spēle priekš bērniem, jo viņi, noskanējot vienu attēlu, redz, ar kuru attēlu ir jāseko tālāk, kuram attēlam ir jāseko tālāk. Tad, atrodot nākamo attēlu, viņi atkal klausās nākamās dzejas rindiņas, un tā viņi pakāpeniski iziet visam dzejolim cauri. Un tad jau, lai arī nostiprinātu to efektu, mums katrā teltī ir viens kopējs attēls. Nu, piemēram, šī teltī ir blakus fotogrāfam, kurš ir strādājis pie vizuālā dizaina. Skanējot šo attēlu, atkal bērni un pārējie apmeklētāji redz visu dzejoli animācijā un arī dzird to visu ierakstītu. Tur tālu, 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 kur nesniedzas pat domas, kur tumšākajā kaktā met bērni skolas somas, tur skolotājs dzīvo un nedomā augt lielas. Ar telefonu palīdzību dzejas teltīs atdzīvojas Imants Ziedoņ, Inés Zanders, Kārļa Vērdiņa un Pētera Brūvera dzejoļi, kurus papildina arī mākslinieku un fotogrāfu vizuālais skatījums. Mūsuprāt, arī šādā izpratnē tas dzejolis bērnam liekas interesantāks, jo viņš saprot, ka dzejolim nav jābūt obligāti tikai tajās 8 rindiņās grāmatā, bet viņš var būt arī vizuāli skatāms, dzirdams, redzams, kā tas dzīvo. Un līdz ar to bērns saprot, ka varbūt tā dzeja tomēr arī ir interesanta un sāk interesēties par to. Viens ir lasīt dzeju, atver grāmatu un tiešām lasu, otrs ir piedzīvot to dzeju kaut kādā citā veidā. Iespējams, šobrīd daudz aktīvāk ir mūsu redzes izjūta, nevis lasītā izjūta. Un tad ar redzes izjūta, kas ir šajā gadījumā, mēs varam nokļūt dzirdes izjūtā un lasītā izjūtā. Un to, ka šāds interaktīvs dzejas lasījums tik tiešām ir uzrunājis jaunieši, apliecina arī interesi, kas vērojam pie dzejas teltīm. Es ļoti interesēju šis. Paši tā ikdienā lasat dzeju? Nē, nav laika tam. Var caur telefonu, kad viņš arī parāda tā kā video, tā kā kustās, kad nav tikai pašam jālasa. Kā tev ikdienā ir to dzejas lasīšanu? Nelasu. Tikai tad, kad liek skolotāja. Patīk dzeju pašai, bet tā ir interesantāk noteikti, kā vienkārši lasot. Un interesi ir ne tikai jauniešiem ar mobilajiem telefoniem rokās. Teltīs dzeju klausīties dodas arī pieaugušiem. Interesē gan, jā, kāpēc ne? Kaut kas jauns, nepieredzēts vispār, mums kā jau. Man uzrunā vispār kā māksla spēja pasniegt tehnoloģiju palīdzību. Man tas uzrunā, mums vienmēr ir interesēs kaut kas jaunas. Dzejas telts ir viens no pirmajiem soļiem iniciatīvai Sigūda Lasa, kur rosinājas uzsākt Sigūdas novada kultūras konsultatīvā padome. Ir arī pierādīts, ka lasīšana veicina ne tikai mūsu prasmi izteikties un varbūt rakstīt skolēniem arī skaistas atcerējumus, ne tikai vienkāršos nepaplašinātos teikumus. Lasīšana vispār attīst smadzeņu darbību. Arī matemātikā bērniem rezultāti uzlabojas tie, kur vairāk lasa. Ir plānots pamazām izvietot Siguldā skolās, kultūras centrā, arī citās vietās grāmatas kāpjas, kur jebkurš bērns, jebkurš interesants, arī pieaugušais, varēs atnākt un apmainīt kādu sev jau izlasītu grāmatiņu par kādu citu grāmatu un tādā veidā arī veicināt to lasīšanu. Ir jālasa. Un nedaudz iesaistoties ar idejām šajā projektā Sigulda lasa, es gribētu, lai iesaistās ģimene, nevis tikai bērns, jo ir kaut kā liekas normāli. Tev skolotāji lika lasīt, lasi tagad, bet es gribētu, lai ietur visi tētis, mamma, ka visi kopā lasa un kaut kā tādā veidā veidot akciju. Šajos lasīt veicināšanas pasākumos iesaisties arī kultūras centrs Siguldas Devons, kuru bez te esošajām dzejas teltīm jau iecerētu arī nākamie soļi, jo kā vērtē kultūras centra vadītāja Jolanta Borīte, ar lasīšanu jau saistās arī valodas saglabāšana. Tieši vidusskolas klasēs ļoti daudz sāk lasīt angļu valodā, lasa, bet angļu valodā un sāk pazaudēt saikni ar latviešu valodu. Un dzejas telts tātad ir pirmais, bet mēs esam plānojuši turpināt sadarbību ar Ziedoņa muzeju, veidot tātad pastaigu taku gar Lojas upi, gar Gauju. Mums jau ir kaut kāda aizmetņa iespējamai sadarbībai par Ziedoņa bibliotekas viena grāmatu plauktas sadaļas
nokļūšana šeit, kad Devonā tad varētu arī būt daļa no Ziedoņa grāmatu pārsteiguma skapja. Bet runājot par dzejas teltīm, tā kā šis projekts ir iekļauts arī programmā Latvijas skolas soma, tad pēc Siguldas tās tālāk ceļos uz citām Latvijas pilsētām, kur arī jaunieši dzeju varēs iepazīt netradicionālā veidā.